Vai mazi suņi ir jāskolo? Sabiedrībā viedokļi dalās. Daudzi uzskata, ka mazie sunīši ir izlutināti, jo ar to apmācību neviens nenodarbojas. Ir cilvēki, kas konstatējuši, ka tieši mazie suņi ir agresīvāki un skaļāki par lielajiem. Bet tikpat daudz ir cilvēku, kuri uzskata, ka viņu sunītis ir mīļš un paklausīgs jau no dzimšanas. Marko saimniece Sanita uzskata, ka lielie suņi ir jāapmāca, bet par to, vai ir jāadresē arī mazie, nav pārliecināta. Es nezinu, neesmu domājis par to, par savu suni, bet mēs savu sunīti neapmācīju. Cik viņam gadu? 7 būs. Riet viņš riet tikai uz kaimiņiem, tā kā dzird pa durvīm, ka nāk kaimiņi. Un ko jūs darat tajā brīdī? Neko īpaši. Viņš tāpat sargājas, jo viņu baigi nelamāja. Noteikti, ka bija pamats blakā, viņam ir jāiet, bet viņš man neiet. Vismaz čivāvas neklausa, viņš čivāva. Viņš neklausa. Vai Marko vajadzētu apmācīt? Nē, tas domās priekš mīļumu vairāk. Kas priekš mīļumu? Tas ir domās, lai... Tas nav domās kā dresūrā, es domāju, kā tikai samīļot. Viņš tāds kā mīļums suns. Suņu eksperte ir gluži citās domās. Tas noteikti ir aplams uzstādījums. Jebkurš suns ir suns, jebkurš suns ir domājoša būtne, nav būtiski, cik liels vai mazs viņš ir. Arī mazas šķirnes un bezšķirnes sunīši, viņi visi ir domājošas būtnes. Viņi grib strādāt, viņi grib justies komfortabli savā dzīvē un līdz ar to mums ir ar viņiem jāstrādā. Apmācības trenere uzsver, ka treniņi vajadzīgi kā minimums suņa veselībai. Tas veido savstarpējo sadarbību, mēs varam veiksmīgi atsaukt suni, mēs varam veiksmīgi paņemt suni un pateikt viņam atteikties no kaut kādām diskomfortām arī situācijām. Plus vēl mēs vienkārši ievirzam suņa smadzenes tādā loģiskā, stabilā dzīves ritējumā, kur viņam nav tik daudz kaut kādas trauksmes. Arī skatoties no mīluļa drošības viedokļa, labāk ir, ja mazais suns ir audzināts un ar savu riešanu neprovocē ne lielos suņus, ne cilvēkus. Svarīgi, ka viņu laikus var atsaukt un novērst briestošas nepatikšanas. Tādam rejošam sunim, kas ārā visur raujās uz visu reaģē, reāli tā ir tāda stresaina dzīve. Jo tas nav okay. Suns, kurš jūtas komfortabli, kurš jūtas mierīgi, kurš jūtas labi par savu dzīvi, viņš nereaģē visās iespējamajās situācijās. Viņš ir mierīgs, viņš ir kluss, viņš ir sadarbības spējīgs, vai ne? Līdz ar to riešana, trauksmainība, raušanās, tas norāda stresu, līdz ar to mums ir jārīkojās. Rīkoties var jebkurā vecumā. Bieži ir priekšstats, ka pieaugušam sunim neko daudz iemācīt nevar. Tas arī ir maldīgs priekšstats, jo mēs varam suni mācīt jebkurā vecumā. Galvenais ir tātad mācīties griba un darīt gribu īstenībā pašam saimniekam. Līgai ir skaidrojums, kāpēc mazo suņu saimnieki parasti nevēlas viņus apmācīt. Ar mazajiem suņiem bieži vien tāpēc šī te apmācība pieklibo, jo ar viņiem ir vieglāk tīri fiziski tikt galā. Ja? Man nav fiziski grūti, ka viņš mani rauj, man nav fiziski grūti viņu stresa situācijās, sliktās situācijās pacelt un aiznest projām. Ja? Tāpēc cilvēki arī, kā teikt, noslinko uz šo te apmācību, piever acis uz šo te apmācību suņu, jo viņi saprot, ai nu, taču ātri tiksim galā ar to situāciju. Ja? Patiesībā mazā suņa paņemšana rokās ir kļūda. Bieži vien mazus suņus stresa situācijās cilvēki paņem rokās. Atkal situācija netiek risināta, mēs vienkārši viņu paņemam ārā no tās situācijas un suns vispār nav pat pieslēdis smadzenes un sapratis, kā būtu jārīkojās. Ja? Nedrīkst krist arī otrā galējībā un nedarīt neko. Tas, ka tu mani ignorē, es tad vienkārši esmu pats šajā stresa situācijā, kas man neliekas komfortabli vai šķiet bailīga. Es reju, tu it kā mani noignorē pēc teorijas, ja es ignorēšu tavu uzvedību, tad tu nedarīsi tā, bet man jau netiek iemācīts, ko tad man darīt tā vietā, kā man justies, kā man reaģēt. Ekspertei ir arī versija, kāpēc mazsunīši neklausa. Nevēlēšanos klausīt rada nepareiza barošana. Barībai ir jābūt balvai, motivācijai. Visu laiku pieejama barība nerada sunim vēlmi mācīties un klausīt saimnieku.
jebkuram sunim, arī mazajiem suņiem noteikti nevajadzētu atstāt visu laiku pieejamu barību, jo suns, jebkurā gadījumā arī tas mazais suns, oriģināli tika radīts kā mednieks, un viņiem visiem ir jāstrādā, viņi visi grib meklēt, atrast to ēdienu, ja? Līdz ar to viņi daudz vairāk novērtēs to ēdienu un arī daudz labāk ēdīs patiesībā, ja tas ēdiens nāks pa porcijām, sadarbības rezultātā, dažādu mentālo aktivitāšu rezultātā, nevis visu laiku būs pieejams. Tajā brīdī tas ēdiens kļūst neinteresants, garlaicīgs un tāpēc arī tie suņi beigās to neēd. Ir viedoklis, ka mazo suņu apmācība ir mazliet komiska un neviens saimnieks jau negrib būt smieklīgs. Tā kādreiz domāja arī Tatjana. Savu pirmo suni kaukāzieti viņa, protams, apmācīja, bet kad vīrs Martins uzdāvināja pundurspicu, ļoti šaubījās, vai apmācība ir nepieciešama. Jāiet skolā. Es domāju, nu, kā tas skolā ar to mazo sunīti? Nu, netaču. Tas, tieši tā es arī domāju, tas mīlulītis, skaistās, muka, nē, nekur neiešu. Uz pundurspicu apmācību uzstājas Martins. Viņš uzsver, suns paliek suns. Izmēram nav nozīmes. Mēs esam pāsnīcā. Pāsnīcā, jā, pāsnīcā, pāsnīcā, malatiet. Ja bez kienas liels vai mazs, mazs suns ir liels suns mazs iepakojumā. Tatjana nenožēlo apmācībai tērēto laiku un līdzekļus. Suņu apmācība dod saimniekiem arī drošības sajūtu. Brīvs suns, tas, kuram tu var uzticēt, vienalga ko, lai viņš tavas komandas izpilda jebkurā gadījumā. Ja? Un tad viņš var skriet, ja tu būsi 100% pārliecināts, ka viņš, nu, kad tu pasauksi, viņš pieskries atpakaļ, neskries kaut kur pakaļ citiem suņiem. Un, nu, tāpēc galvenais, lai viņš jebkuru tavu komandu izpilda. Pundurspici suņu skolā sāka iet no 4 mēnešiem. Martina dzimtenē Dānijā uz skolu obligāti jāved visi suņi. Latvijā viss bija citādāk. Suņu skolā tika satikti tikai lielie suņi. Kamni? Atkal tur bija tā problēma, ka ļoti maz tur tie maziņie suņi. Mums bija visi lieli. Tur labradori arī, nu, visi. Un socializēt, jā, bet, ja, nu, bet nevar tā viņu bez, nu, lai viņas paskraida kopā. Un tāpēc mēs arī izdomājam tur savu grupiņu uztaisīm. Martins piekrīt nodemonstrēt apmācības rezultātu. Visiem 6 suņukiem tiek nolikti ēdiena trauciņi. Bet visi gaida komandu, kas atļaus ēst. Trol, labi. Niku, malatiec. Afina, malatiec. Saharija, malatiec. Kosmos, stājiet parašu. I Pendel, malatiec. Lucu. Arī pagalmā suņi pilda visas Martina komandas. Stājāt. Malatiec. Kam ne? Niko, kam ne? Kopumā var teikt, ka jaunās modes tendences pasaulē ir nepielūdzamas. Labais tonis mūsdienās pieprasa apmācīt arī mazos suņus. Uzmanību! Svarīgs izdevīgums! Apmācīts suns ļaus saimniekam sev visur pieskarties, arī mutei un zobiem, kad piemēram jāveic zobu tīrīšana. Zināms taču, ka ja suns pie tā nav pieradis, tad tas neļaus ne griezt nagus, ne tīrīt zobus, kā arī rūts uz vetārstu. Galvenais ieguvums saimniekam – kopīgi pavadīts kvalitatīvs laiks –